Re, viss ēters ir te! COVID-19 pandēmija, kā arī Krievijas īstenotais karš Ukrainā, neizbēgami veicinājis inflāciju. Eksperti prognozēja, ka cenu kāpums gaidāms arī turpmāk. Kā šai realitātei pielāgojas atkrituma apsaimniekotāji un pārstrādātāji, un kā pārorientēties un pieņemt pareizos lēmumus valstiskā līmenī? Par to turpmākajās minūtēs saruna ar EkoBalti valdes priekšsēdētāju Māris Manoviču. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Karadarbība Ukrainā turpinās un sekas mēs jūtam ikdienā, ik viens dažādās nozarēs cenu kāpums teju it visam. Ja mēs runājam par atkritumu apsaimniekošanu un pārstrādi, ja pareizi atceros, nesen bija arī nodokļu izmaiņas, kas tad arī ir skāruši šo cenu pieaugumu. Kā šobrīd viss mans minētais atsaucas tieši uz atkritumu apsaimniekošanu, uz cenu? Ko tas nozīmē ik vienam Latvijas iedzīvotājiem, ar ko jārēķinās turpmāk? Jā, nu neveiksmīgi sakrīt tā, ka šogad pieauga dabas resursu nodoklis atkrituma apglabāšanai un līdz ar to arī atkrituma apsaimniekošanas apglabāšanas tarifs. Un secīgi šis tarifs, protams, pieauga arī iedzīvotājiem. Tā kā jāsaka tā, tiem, kas nešķiro atkrituma apsaimniekošanu, ir kļuvusi ļoti dārga. Un nu, šobrīd nākamais vilnis, kas ir būtiski pieaugošas degvielas izmaksas, būtiski pieaugošas darbspēka izmaksas, ko veicina inflācija. Tā kā diemžēl šī situācija ir salīdzinoši nopietna. Un skaidrs, ka atkrituma apsaimniekošana perspektīvā kļūs arvien dārgāk. Nu, tā nozīmē, ka līdz gada beigām vēl mēs maksāsim jau vairāk par atkrituma izvešanu? Es domāju, ka jā, jo šis spiediens uz atkrituma apsaimniekošanas tarifu tīri dēļ degvielas cenām ļoti liels. Vai varat prognozēt, par cik kāps tarifi? Apmēram. Šobrīd to ir grūti prognozēt, jo norit sarunas ar pašvaldībām, lai saprastu līguma noteiktajos ietvaros, kādas ir šis diapazons, kādā cena var pacelt. Bet nu, tas varētu būt 10%, 20%, 50%? Vai reizēs? Nu nē, tik traki nē. Nu, tas, es domāju, inflācijas ietvaros mēs runājam par 10%. Mm. Jautājums, kas satrauc noteikti arī ikvienu, domājot par rudens apkurses sezonu, kas šoreiz būs šajos jaunajos apstākļos ar lielo cenu pieaugumu, kāpumu. Viens no variantiem nu, meklēt jaunas alternatīvas. Kā jūs redzat, vai Latvijā šobrīd tas tiek darīts? Latvijā ir apstiprināts jauns atkrituma apsaimniekošanas plāns, kur ietvaros ir paredzēts izmantot atkritumus kā kurinājumu. Ja mēs paskatāmies kopumā, Eiropā tā ir ierasta prakse. Atkritumus pārstrādā RDF-ā, kas ir tā kā sašķirots savus sasmalcināti atkritumi, un viņus tālāk izmanto kā kurinājumu. Nu, diemžēl Latvijā dažādi iemesli dēļ tas nav noticis. Mēs šos atkritumus uzkrājam, mēs viņus vedam uz citām valstīm, kur viņus par naudu pieņem sadedzina iegūst enerģiju. Līdz ar to, es domāju, mēs stāvam uz sliekšņa, kur nākamais solis ir radīt šīs atkrituma dedzinātavas, lai iegūtu enerģiju un tādējādi veicināt Latvijas energo neatkarību, par ko arī runā ekonomikas ministrija. Kas ir tie galvenie iemesli, kāpēc līdz šim Latvijā tas nav darīts, kā jūs redzat? Es teiktu, nebija radīta normatīva aktu bāze, nebija pieminēta šādas rūpnīcas saistošajā likumdošanā. Šobrīd tas ir izdarīts. Tāpēc diezgan teiksim, tā stereotipos balstīts pretspars no sabiedrības, ja, bet visā Eiropā šādas rūpnīcas atrodas pilsētas centrā, filtri izmešu nav, drīzāk interesants dizaina objekts. Tad no likuma viedokļa šobrīd viss ir kārtībā, lai varētu šādas rūpnīcas sākt darboties? Principā jā. Bet nu skaidrs, ka tas, ka likuma pieņem, jau nenozīmē, ka rūpnīca uzreiz ir gatava. Tas nozīmē pamatīgas investīcijas, tas nozīmē attīstīt attiecīgu infrastruktūru. Ja mēs tagad tā reāli skatāmies, ja šodien pasakām starts, tad līdz kuram brīdim tas starts var realizēties jau projektā, kur tiešām tad atkritumi tiek pārstrādāti, dedzināti un no tā tiek ražots siltums. Tik daudz laika ir nepieciešams? Nu, sāksim to, ka nepieciešams veikt ietekmes uz vidu novērtējumu, kas pats par sevi aizņem no gada līdz pusotram gadam. Pēc tam saņemot pozitīvu viedokli, pieņemot, ka iedzīvotāji neapstrīdēs, tad vēl jāatrod zemes gabals, kur to darīt. Jāpiesaist nu, vismaz 100 miljonu investīcijas tādai nopietnai rūpnicai. Ja, tā kā mēs runājam, es domāju, par kā minimums 3 gadiem līdz brīdim, kad šāda rūpnica varētu iedarbināt. Nu, tas nozīmē, ka vistuvākajā laikā mēs savus pašu atkritumus nededzināsim visticamāk. Nu, kas ir vistuvākais laiks, skaidrs, ka gads divi noteikti nē, bet es domāju, 3-4 gadu perspektīvā Latvijā noteikti ir iespēja izveidot šādas rūpnīcas, un tas arī notiks. Jūs pieminējat ar ekonomikas ministriju. Šodien Saimā balsojums ar citu balsojums par jaunu ekonomikas ministru apstiprināšanu amatā Ilzi Indriksoni. Vai esat plānojuši jau tuvākajā laikā, nu, piemēram, pārnāt šo jautājumu gan ar ekonomikas ministriju, gan noteikti arī ar vidas aizsardzības un reģionālo ministriju? Nu, šis ir aktuāls jautājums, tā kā, protams, par šo jautājumu jārunā ne tikai ar ministriem, bet arī ar pašvaldībām, jo ir jāvēr
jāveido pozitīvs viedoklis sabiedrībā, jo tas ir energoresurss, tas visā pasaulē ir energoresurss. Ja? Un tehnoloģijas šobrīd ir ļoti attīstītas, un, diemžēl, Latvijas iedzīvotājiem liekas, ka atkrituma dedzināšana ir kaut kas slikts, bet, nu, diemžēl, tas tā nav. Kāds tas balans ir, cik daudz Latvijas sabiedrība domā, nu, ka tas ir negatīvi pretēji pozitīvam uzskatam? Es teiktu, ka lielais nospiedošais vairākums domā par to negatīvu, bet jāsaprot, ka ja šos atkritumus nesadedzina, tad viņa alternatīvā vieta ir poligonā, un tas vienkārši nozīmē milzīgu atkritumu kalnu Rīgas pievārtē. Ja? Tā kā, nu, tās alternatīvas ir vai milzīgs atkritumu kalns vai energo neatkarība. Un skaidrs, ka atkritumus mēs ražojam un ražojam un ražojam. Tas ir vienkārši tāds neizbēgams subprodukts mūsu ikdienai. Bet atkritumus cilvēki uzskata, ka nav labi dedzināt, kaut gan pārstrādājot un attiecīgi izdarot, tas ir droši, bet pilnīgi noteikti nav labi dedzināt riepas. Par laimi neesam redzējuši pēdējā laikā, pēdējos pāris gados tādus pamatīgus riepu ugunsgrēkus, bet tie ir piedzīvoti. Un tajā brīdī, kad pie Jūrmalas dega, vēl dega, protams, ļoti daudz tika runāts par riepu pārstrādi, un šobrīd tas atkal viss šķiet noklusis. Starp citu arī bija šie riepu pārstrādes uzņēmumi Tukumā, Jaunjelgavā, bet beidz darbu riepu trūkuma dēļ. Nu, nevis riepu trūkuma dēļ, bet, teiksim tā, mūsu rūpnīca pārstāja riepas ekonomisko apsvērumu dēļ, jo ir ļoti liels pelēkais tirgus. Ja mēs pastāmies kopumā uz Latvijas ekonomiku, mēs importējam apmēram 25 tūkstošu tonas riepu, savukārt tikai kādiem 13 līdz 15 tūkstošiem tonu riepu nāk līdz finansējums, kas saistīts ar šo riepu savākšanu un pārstrādu, respektīvi importētājs samaksā par viņu savākšanu un pārstrādu. Visi pārējās riepas viņām nav līdz finansējumi, viņas kaut kur uzkrājās, ja, ja mēs tepat vēl vien varam aizbraukt pastīties startielā Rīgas centrā, starp citu tieši šis video, ja, vēl vien stāv tūkstošiem tonu riepu, un šī situācija ļoti nopietna. Un, kāpēc mēs pārstājām pārstāt riepas? Tāpēc, ka Latvijā īsti nebija pieprasījuma. Daļa no šī produkta gāja uz to pašu Krieviju, Baltkrieviju, ja, uz Ukrainu. Šobrīd nav ekonomisku apsvērumu, lai šādu rūpnīcu darbinātu, viņi mums vēl vien ir. Domājam atsākt ražošanu, tikko tas būs iespējams. Ja, nu, ja nebūs iespējams, neatsāksim. Bet tas nozīmē, ka riepu kalni turpina krāties? Nu, diemžēl jā, jo šobrīd tuvākās riepu pārstrādes rūpnīcas ir teiksim, Lietuva, Polija, lielas rūpnīcas. Ja. Likumdošana, protams, tiek pilnveidot. Šobrīd ir uzlikts jaunas mēģis 65% vietā pārstrāda 80%, bet vēl ir jāspēr virkni soļu, jāpliek ar saistībām arī tās riepas, kas ir uz jaunajām mašīnām. Jo šobrīd par šīm riepām atbildību neviens nenes. Ja. Jūs minat lielu pārstrādes rūpnīcu Lietuvā. Nu, kā tad Lietuva to savu biznesa izdevīgumu tomēr ir smācējis atrast? Nu, arī šīs Lietuvas riepu biznesa pelēkā zona, kur riepas uzkrājās, vai viņas tur pārstrādā vai nē. Vairākas rūpnīcas tur ir, kā saka, vērušās ciet, vērušās vaļā. Tā kā šis ļoti grūts biznes, jo gala produkts ir mazvērtīgs. Daudzās valstīs šo riepu granulu izmanto ceļu būvē. Nu, Latvijā mēs esam uztaisījuši testu, gaidām rezultātus, tā kā tas nav tāds viens dienas projekts, tas patiesībā sakot ir maratons. Ja, un vēl maija vidū tika uzsākta kampaņa Atver sirdi, atver skapi, lai atvieglotu apģērbu, apa un arī citu tekstilu izstādājumu ziedojumu vākšanu Ukrainas iedzīvotājiem, kā arī nu, veicināt vispār tekstilu šķirošanu, kā jūs raksturotu atsaucību līdz šim? Jāsaka tā, šī kampaņa tikko ieskrējusies, un es noteikti gribētu teikt visiem skatītājiem šorīt, ka esiet tik laipni, kad jūs nesiet šīs te drēbes, padomājam par to, kas šobrīd Ukrainas bēgļiem visvairāk nepieciešams. Jā. Jo es pēc personīgās pieredzes zinu, arī pie mums mājās dzīvo Ukrainas bēgļi, un, protams, ka mēs viņiem iedevām visas drēbes, kas ir šīs sezonas, diemžēl uz konteineriem, nes cilvēki balstoties to, ka, teiksim, tīras kapi sezonāls drēbes. Nu, skaidrs, ka vasarā mēteļus, kažoks un biezās pufaikas nevajag. Tā kā, šķirojot skapi saturu, pastāties, lai šīs drēbītes ir tīras, izgludināts tādas, kuras paši var vilkt mugurā, jā, jo, diemžēl, liela daļa no šīm drēbēm ir atkritumi, kas tiek atnesti. Jā, un, ja mēs šobrīd skatāmies, ka apmēram 72% no tekstila aiziet otraizēju lietošanai, un pat cik Krievija, Ukraina, Baltkrievija šobrīd faktiski nu, kā sadarbības partneri ciet, tad lielākoties tās nonāks vai no Ukraiņu bēgļiem Latvijā, vai arī sūtīsim uz Ukraiņu. Tā kā esiet tik laipni, šķirojiet zolīdi, tīri, lai pēc tam mūsu cilvēku var sašķirot un nodot labdarības.